Šī jaunatne tiešām mīl dziesmu, jo mums dziesma palīdz, kā strādā, kā dzīvo, dzīvi jaunatne. Jā, bet vai dziesma, kas dzīvi nomelno, arī palīdz? Es prasu. Un ja palīdz, tad kam palīdz? Un kāpēc? Es prasu. Par spīdolu skaitīgo ietekmi es jau tikko parādījis vairāk kā. Un te no mūsu priekšā atkal ir piemērs, kā ar tranzistoru palīdzību mūsu jaunatne ienāk kas? Nihilisms! Ziedādāmā viens tam gaļa Viena meita, ko viss lauza Ziedādāmā viens tam gaļa Četras piecas klusādāmas Viena kamas izmīs gaļa Četras piecas klusādāmas Viena kamas izmīs gaļa Pīla, lai pēdējā slava Hurrā! Zīmots tauku veikā līnā Kaza pīlu harmonijā, jā Ezelītis kā tur daļā strādā Tuši pikli noskat patatās Lai pirmā pīlē, lai pēdējā slava Hurrā! Sāvai sklerozei par spīti Sacerdzei, nirdzei, oli, ti-ti-ti-ti Pašā priekšā publicējas recenzenti Galilē Lai pirmā pīlē, lai pēdējā